Re, viss ēters ir te! Prasība pirmsskolas iestādēs un skolās mācīties tikai latviešu valodā daļai Latvijas skolotāji ir problēma. Pērn par latviešu valodas nezināšanu administratīvi sodīts 166 pedagogi, lielākoties Rīgā. Liepāja jau laikus sākus apmācīt savus mazākuma tautību pedagogus, kuri atzīst, viņiem tiešām šīs papildu mācības ir vajadzīgas. Latviešu valodas aģentūra šajā mācību gadā pirmsskolas pedagogiem piedāvā kombinētos metodikas un latviešu valodas apguves kursus rotaļnodarbības latviski. Jau kopš pagājušā gada novembra Liepājā tajos divās grupās par valsts līdzekļiem mācās 40 skolotājas. Ja mēs dzīvojam Latvijā, mums ir jāzina latviešu valoda, ja? Un tagad es strādāju latviešu grupā jau, ja. Pirmo gadu man bija, nu, protams, ka bija grūtības, bet tagad es zinu ka, un redzu, ka arvien labāk un labāk es runāju latviski. Būs kāda galotne? Labi, piemēram, galds, ko es redzu? Galdu! Jā! Šie pedagogi ir gan krievvalodīgie, gan lietuvieši, kas grib uzlabot savas latviešu valodas prasmes. Viņu latviešu valodas prasmu līmenis ir labs, bet vienmēr skolotāji ļoti vēlas uzlabot. Šie nav pirmie kursi, kurus viņi apmeklē. Varbūt vienai, varbūt divām kolēģiem vēl varētu pilnveidot šo valodas prasmi, bet patiesībā atbilstība ir pietiekoša, lai turpinātu darbu pirmskolas izglītības iestādē latviešu valodā. Pārēju uz mācībām tikai valsts valodā bērnu dārzos un 1., 4., 7. Klasēs noteikti no šī gada 1. Septembra. Taču Liepājā vairākās pirmsskolas iestādēs mazākuma tautību grupiņās jau tagad nodarbības mēģina vadīt tikai latviešu valodā. Tagad man ir sagatavošana grupiņā un, protams, mēs runājam latviski ar bērniem. Vismaz cenšamies, ir bērni, kā grūti saprast latviski, jo ģimene vecāki runā ar viņam arī krieviski, jo tāpēc bērnam grūti, ja? Bet tāpēc, nu, mēs cenšamies runāt latviski, ja? Un tūkojam, protams, ja bērns nesaprot. Lai nodrošinātu veiksmīgu pārēju uz mācībām tikai latviešu valodā, valdība izglītības iestādēm pērn nolēma piešķirt kopumā nepilns 36 tūkstošus eiro dažādiem šogad īstenojamiem atbalsta pasākumiem. Arī Liepājas pašvaldība šī gada budžetā paredz atvēlēt līdzekļus latviešu valodas kursiem vēl aptuveni 60 mazākuma tautību skolotājiem, taču tā kā vēl gaidām budžeta grozījumu, konkrēta summa netiek atklāta. Pedagogu valsts valodas prasmes Liepājas izglītības pārvalde sāk apzināt jau 2021. gadā. Un to turpina arī šogad. Skolās jau tas ir tiešām priekšmets skolotājiem vairāk, ja, kur mēs esam identificējuši to, ka nu, šis valodas lietojums varbūt nav gluži atbilstoši jau C1 līmenim. Un arī tad, tas ir kā pārējais laiks, kamēr šī reforma tiek īstenota un ir pilnībā stājusies spēkā, mēs iedodam cilvēkam iespēju. Valsts valodas centrs informē, ka pērn par latviešu valodas nezināšanu administratīvi sodīts 166 pedagogi, lielākoties Rīgā. Liepājā sodu saņēmuši 9 skolotāji, bet pēc izglītības pārvaldes teiktā darbu neviens pamest negrasoties un esot apņēmības pilni apgūt valodu nepieciešamajā līmenī. Ines Ķester, Aigars Brečs, TV Kurzeme.